vajadzīgs, kādas ir man šīs te vajadzības, tad nu, kaut kur kaut kas lūzīs, kaut kas kritīs. Kā būt super efektīvam, bet arī parūpēties par savu emocionālo veselību? Ir tāda formula. Nu tālāk, manas pašlaik domas ir tādas, ka mēs katrs esam ļoti, ļoti individuāli. Un tajā brīdī, tad, kad es šobrīd pati eju šim te posmam cauri, tāpēc man līdz galam vēl nav skaidrs. Bet tā doma ir tāda, ka man ir vēl izteikts bijis kādreiz perfekcionisms, kas nekādīgi nepalīdz šajā te procesā, jo tiešām laikās, ka vienmēr jābūt super efektīvam, super labam un darbam ir jātiek izdarītam uz visiem 100% un nemazāk. Un, nu lūk, un tas, ko šobrīd es mācos, ir pirmām kārtām beigt censties. Tas ir viena no lietām, jo mums vienmēr gribas daudz vairāk nekā iespējams mēs vispār spējam to izdarīt. Ir atslābināties, tu minēji meditāciju. Meditācija arī ir viens fantastisks rīks, kā sākt dzirdēt sevi. Bet tur ir jābūt, nu, manā skatījumā ir jābūt blakus atbalstam, atbalsta personai. Un tas manā situācijā noteikti ir terapeits, kas man palīdzēs. Šajā bailīgajā procesā nonākt pašai līdz sevīm, tāpēc, ka ir ļoti daudz baiļu. Vismaz es esmu sevī ļoti daudz baiļu par to, ka, ja es tagad pēkšņi sākšu atslābināties, manā dzīvē vairs nekas nenotiks. Jā, ja es pēkšņi tagad beigšu censties bļāviens, kam es vispār būšu vajadzīgi. Ja es beigšu tik ļoti iespringt un kā pār sev, nekas nenotiks. Ir šīs te ļoti daudz lielās bailes, kas apstādina šajā procesā. Ja arī es ļoti, ļoti, ļoti vēlos beidzot sākt dzirdēt sevi, ir ļoti daudz šādi stereotipi, jeb bailes, kas mūsos iekšā dzīvo, un es esmu sevī ļoti daudz tādas noķērus. Tāpēc man ļoti palīdz tieši atbalsta personu, jeb terapeits, kas man, nu, kas man pavada šajā ceļā un aiz rociņas. Gribētu teikt, ka aiz rociņas mani ved iekšā tumsē un saka, viss būs kārtībā. Viss šādi būs kārtībā. Arī var, ja? šādi arī var. Un es saprotu to, ka patiesībā mana produktivitāte nekādīgi necieš. Mm. Tas ir tas paradoksālais, ja liekas, kad bācies atļāvos sev paņemt 3 nedēļas brīvs, piemēram, Ziemassvētkiem. Un bija vairākas dienas, kad man liekas, nē, šī tā nevar turpināt, es taču vairāk Bet es saprotu to, ka nekas patiesībā nav apstājies. Es esmu izvērtējis kaut kādas lietas, kuras patiesībā man nemaz nav tik ļoti vajadzīgas, un tās es esmu apmetusi, un tām lietām, kuras patiešām man ir svarīgas un ar kurām es gribu nodarboties, viņas turpina būt. Un tā ilūzija par mūsu kontroli ir patiesībā milzīga, jo arī, ja mēs atlaižam kontroli, viss notiek. Jā, jā. Un ja es vēl protu uzticēties pati sev, tad patiesībā es varu būt pilnīgi mierīgi, jo es zināšu, kad man nāks tie impulsi, kad ir jādarbojas, kur iespēja jāizmanto, no kuras ir jāatsakās, kurā brīdī ir jāapstājās, kurā brīdī ir jāsaņemās. Tas viss mūsos patiesībā ir dabiski iekšā. Kā tam vairāk uzticēties, ja tu saki uzticēties sev, jo es arī izjūtu, piemēram, to pašu, to, ko tu teici, mums šobrīd ir tāds manifestēšanas challenge, mēs uztaisījām, nejauši uztaisīja atnāca ideja, uztaisījām, mēs tur kopā manifestējām visu kaut ko, un man tā viena no lietām bija attiecības, un es arī tāds močītājs 24/7, man enerģijas tiešām netrūkst, un nu, man ir arī normāls emocionālās balanss, bet es tā kā domāju, o, davai es pamēģināšu par attiecībām, es jūtu tā enerģija tādu mīļu un tādu mierīgu, Un man tādā jau sāka fonā tāda mūzika skatēt, un man tā, jau pie šitās nevar pastrādāt tik ātri, nu, tā kā ātri, tā kā ir tas pieredums, ja? Bet atkal tajā pašā laikā, ko es, nu, tā kā pats sev terapēts, ja? Es tā, bet es zinu, nu, es ļoti uzticos sev, kad es arī tajā varēšu, kad šitā ir tā kā, man tas viens priekšstats ir tā kā, o, ka man vajag tieši šādu un šādu es strādāju visefektīvāk, tas, ko arī tu saka, bet kā tu vairo to uzticēšanos sev, ka tieši, es zināšu vienmēr. Es vienmēr zināšu, kas man ir pareizais, ja? Vai man vajag tās 3 nedēļas brīvas, un kad es pēc tam 3 nedēļām atgriezīšos, viss būs kārtībā, vai arī tās 3 nedēļas kaut ko mainīs, bet tā dziļā uzticība sev, kā tu viņu vairo un stiprini pat priekš sevis arī? nu, pati priekš sevis, tas ir kaut kad, nevarētu teikt tā, ka es
tagad šobrīd uzticībā sev. Nē, ir vēl šīs tā. Tā sev. Jā, man tikai kaut kas zvana fonā no tevis, ne? Nē, vairāk nezvana. Ok. Yes. Es nevarētu teikt, ka es 100% sev uzticos, jo vēl projām ir šīs te bailes, ka es kaut ko varu palaist garām, bet ir kaut kāda tā arī, nevarētu teikt pat apzināti, drīzāk, ne, nu tomēr vairāk apzināti nekā neapzināti, kaut kāda testa režīms, kaut kādā brīdī es atļauju sev ieslēgt režīmu, un es sāku saprast, nē, es zinu, šo es zinu, jā, kaut kādā veidā vienkārši praktiski, jautājums. Pamēģināt nevis iet un darīt tāpēc, ka man vajag to darīt, tāpēc, ka es esmu izdomājis, ka man tā vajag darīt un tā tālāk, bet ļauties nu tādam tā kā balstam es to vairāk tādu kā iekšējais balsts, paļauties uz to iekšējo balstu un saprast to, ka man radīsies impulss, kad man vajag darboties, man radīsies un es paskatos arī atpakaļ uz sevi, saprotu, jā, patiesībā tie lielākās tās Tad dzīves jautājumi patiesībā tieši uzticināšanās sev mani palīdzējuši to viņus atrisināt. Neviena prātuļošana, neviena analizēšana, neviena uz lapiņas plus mīnus rakstīšana nav palīdzējusi tik ļoti, kad es vienkārši iemācos atlābināties un tikai paļauties uz sevi. Man ir grūti vairāk šobrīd izstāstīt to, tāpēc, kad es vēl projām esmu šajā te procesā. Kā red, ar to, tā kā tu teiko teici, ir tev lielāki kaut kādi no dzīvē bijuši tādi, kur, oh, bet es tur uzticēju sev, man sanās to lēmu pieņemt. Vai ir tā arī, es nezinu, no terapijas metodas arī, kad es paskatos, es to spēku gūstu sev pagātnē, jo man pašai tā kaut kā dabiski strādājot, sanāk ļoti labi pastīties, tā kā es pastos, bet toreiz man viss sanāca, un es tā kā sajūtos spēcīgāk, un līdz ar to man šajā brīdī to lēmumu pieņemt ir ļoti, ļoti, nu, tā kā simtreiz vieglāk nekā, ja es tikai šeit sēdātu un domātu, tā kā pagašanas pareizi, nepareizi, tā kā iet uz pagātnes to foršo notikumu. Nu, tā ir pieredze. Tā ir pieredze, kas tev stiprina un bagātina viennozīmīgi pieredze. Pieredze mums ir katram ir milzīga bagātība, tāpēc arī bieži vien saka, ka nekas, ja tev neizdosies, tev būs bijusi pieredze. Un tā ir tā, kas mums tālāk mūsu tieši tā rada pārliecinātāks par sevi, jo kad cilvēks saka, es nejūtos pārliecināts par sevi un man vajag lielāku pārliecību, tad es saku, ej un gūstu pieredzi. Tur tādā veidā tu arī neveiksmīgi pieredzi, kas var tevi stiprināt tālāk. Jā. Jā, kas bija pie jautājums, aizgāju jau prom no tēmas. Par tiem pagātnes, tā kā vai, nu, vai es varu aiziet, tā kā, piemēram, tajā atmiņā, nu, paskatīties, man tur bija tā pieredze un tā kā tā stiprināts. Bet vai forši īstenībā, tu ļoti skaisti saki par to, kur pieredze ir bagātināšana, jo, nu, ne katrs tās, nu, mēs bieži saucam pieredzi par kļūdām, ja? O, es izgāzos galīgi un atkal tādi, ja tur tā saruna ar sevi, bet ja mēs visi tā pasmies, o, pieredze ir vienkārši pieredze, nu, tā pieredze gūšana man bagātina un stiprina, tad ir pavisam tāda cita apziņa uz to iet.